Automehāniķa profesija sen vairs nav vienkārši autoatslēdznieks, kas prot skrūvēt skrūves. Sekojot autotransporta nozares straujajai attīstībai, šī profesija prasa arvien augstākas zināšanas un profesionālo kompetenci dažādās jomās, ko nodrošina mūsdienu izglītība mūža garumā. Dobeles amatniecības vispār izglītojušai vidusskolai autolaboratorijas aprīkojumu nodrošina pašvaldība. Apmācība sākas no pašiem pamatiem. Mēs mācam atslēdznieku darbus, jo arī šobrīd pats modernākais automobilis bez atslēdznieka neko nevar izdarīt. Bez šābām mācam arī visus pārējos mūsdienīgās tehnoloģijas piekaustībā, kaut arī riepu montās, balansēšana. Mācamies arī metināt nedaudz, pat virpot. Paši cītīgākie ar laiku var sasniegt ļoti daudz, pat kļūt par servisa īpašnieku. Visa bērnība tika pavadīta garažās un kaut kādās remonta darbnīcās. Un vienkārši tā lieta man pašam patikās, interesēja un aizgāju beigās, pabeidzu pamatskolu, aizgāju mācīties uz Dobeles amatniecības vidusskolu, absolvēju viņu un tad arī tas tālākais dzīves posms arī sāka turpināties, jo pēc tās skolas jau ir vēl jāizglītojās un jāizglītojās un jāizglītojās. Profesijā īstenībā ir vissvarīgākais, es uzskatu, atbildības sajūta, interese par to. Ja tevi tā lieta interesē, tu pats mācīsies, izglītosies, darīs to ar tīrāko sirdsapziņu, darīs to pareizi, nepieļausi kļūdas un tad tev ar tā lieta sanāks. No sākuma es domāju, ka viss ir ļoti sarežģīti un tas darbs ir tā kā ļoti grūts, bet sākot mācīties un redzēt, kas tiešām notiek, nemaz nav tik grūti. Labs automehāniķis ir tas, kas ir profesionāls savā jomā, jā, un kurš nepārtraukt attīstās un sevi pilnveido. Karjeras dienas ietvaros 7. martā Dobeles amatniecības un vispār izglītojušā vidusskola aicina ciemos ikvienu interesentu Katoļielā 1 Dobelē. Jums būs iespēja iepazīties ar automehāniķa profesiju, specifiskajiem profesionālajiem mācību priekšmetiem, kā arī varēsiet praktiski darboties mācību laboratorijās un iejusties automehāniķa darba ikdienā.